Bet šodien, 12. jūnijā, pulksteni 12. dienā, savā ceļā pretī mūžībai dosies Dēls teātra skatuves un kino dīva, aktrise ir Lilita Ozoliņa. Ilgais ceļš kāpās noslēdzies. Skaista, blonda, lielām rāmi mirdzošām latviski zilām acīm, kurās atspoguļojās arī skumjas. Tāda Lilita Ozoliņa bija savos fotoportretos un kino. 32 filmās, kas piepildītas ar viņas atturīgo skaistumu. Aktrises Lilitas Ozoliņas acu skats un talants kopš 1966. Gada uzrunāja skatītājs Dēls teātrī. Viņa paliks Dēls kanons ar savu īstumu, atturīgo smalkumu, mīlestības spēku. Dēls teātra dīva Lilita Ozoliņa vēl ar mums sarunājas, bet nu jau video stāstā. Klusums un atmiņas ienākušas Dēls teātra 4. stāva grimētavā. Aktrises Lilitas Ozoliņas grimgaldiņš sakārtots. Nes kāpēc viņa vēl pirms pavisam maza laiciņa to bija sakārtojusi? Tas tev. Felziet Kastaņ un skatītāji mīlestības vēstules turpin sūtīt, kāpēc Martas lomas filmā ilgais ceļš kāpās. Ko tu tagad visvairāk vēlētos? Neprasi to. Kāpēc? Tāpēc, ka man bez tevis neko nevajag. Miljoni cilvēku domāja, ka Lilita Ozoliņa ir vienlīdzības zīme Latvijas sievietes spēkam, trauslumam, izturībai. Viņai bija kāda viena brīnišķīga epizode, ka viņa stacijā gaidīja vilcienu un apkopēja tādā vientuļā stacijā, nāca ar viņu parunāties un runāja ar viņu kā ar Martu. Pirmā satikšanās ar Lilitu Ozoliņu mums bija faktiski aina guļamistabā, filma Dubultnieks. Mēs spēlējām mīļākos. Es, protams, ka uztraucos, nu tu pēkšņi esi kopā ar tādu lielu zvaigzni. Filmā Melānijas hronika man vajadzēja tādu simbolisku tēlu, tādu latviešu pašcieņas piepildītu tēlu, sievieti, kas simbolizē to visu aizgājušo kultūru, kas mums ir zudusi un kura vienkārši neizturot padomi, terori, drausmes, vienkārši aiziet mežā. Man kaut kādā taigā, man nebija divreiz jādomā, ka šo uz kadra mirkli var izdarīt tikai Lilita. Viņu rītu ripu situ, citu rītu stipu cirtu. Litiņa, tā Lilitu dēvēja tuvākie kolēģi kopš studiju laikiem. Katru lomu viņa izdzināja līdz kaulam. Viņas darbs bija izcils, smalks un dzīšs. Bet bija arī brīži, kad lomas nācās gaidīt. Nu, ja nesaproti, tad nespēlē! Viņa vienmēr cīnījās par savu vietu. Viņā bija, ko arī es no viņas mācos un turpināšu mācīties, tam neatlaidība un griba un milzīga pašcieņa. Es zinu, ko viņai nozīmēja Brandi iestudējums 75. gadā. Protams, ka baidījos, kad mēs sākām iestudēt, ko nu teiks mūsu dižgari lielie bija mēģinājumi, kuri vienkārši man apsēdās blakus un teica, būs, viņa būs. Un viņa ir pilnīgi atvērta prātu un es zinu, cik ļoti daudz viņa nozīmēja šī loma. Šodien bauslas, tagad esi humāns. Un cik ļoti daudz man nozīmēja tas, ka viņa spēlēja ārsti, kura vienīgā vairākas reizes izrādē norāda uz to, ka Dievs ir žēlsirdība. Bet sadaļā, kur rakstīts žēlsirdība, vēl nevajadīgi balta lapa. Tāda modernisma aktrise, kurā sevi iemiesoja kaut kādas slēptas, kaislības un ilgas, kuras viņa paturēja aiz tāda it kā vēsa priekškara, bet tajā iekšā ārdījās. Es savu dēlu mīlēju. Un nepārtraukšu mežonīgi mīlēt arī pēc tam, kad būšu pārtraukusi elpot. Es varbūt neatceros partnera acis kafejnīcā vai koridorā, bet es atceros uz skatus, jo tajā brīdī ir tāda emocionāli, maksimāli piesātināta sajūta, un tas tev iespiežās atmiņā. Tā kā man patīk vienmēr teikt, ka skatus pieredze kļūst par tavu dzīves pieredzi. Teātra mākslas gaistošo varu saglabā ierakstu un kino filmas. Un Lilita Ozoliņa ir Dēls teātra kanons 57 gadus.
aktris ar spēju atklāt sarežģītas un cilvēciski dziļas lomas. Kino aktris arī teātri un ir cevišķi mazās formas darbos, viņa bija tādās tūplānos, viņa bija izcila. Un aktierim, partnerim nevar samelot, ka tu esi tik tuvu. Tā pa īstam sirsnīgi viņa reti atvērās, bet viņa vēlējās atvērties. Viņa vēlējās šo tas sirsnību. Viņa bija no tās paudzes aktieriem, kam teātris un darbs ir viss. Aktrises Lilitas Ozoliņas mūžības ceļš ir sācies. Ilze Strenga, Igors Tūns, Dailes teātris, Latvijas televīzija.